Šodien esam atbraukuši uz Rīgas Brīvdabas muzeju. Šodien norisinās mūsdienu amatniecības gada tirgus. Iesim paprasīt pārdevējiem un tirgotājiem, ko viņi domā par šo tirgu, kāpēc ir jānotiek šādiem tirgiem un ko var arī iegādāties. Iesim paskatīties. Tibetā, Indijā viņiem dziedinās mūsu pašu kaluma. 4 stundu viena bļodiņa tiek izkalta. Katrai savs raksturiņš, katrai savs tonīts. Notiek vibrācija. Kad vibrācija notiek, tad ķermenī notiek šāda kustība. Pirmkārt jau lielajam gadatirgum ir šis uzdevums. Viņš ir ne tikai tirgus, kaut ko tirgot, bet viņš ir arī amatnieku sasniegumu izstāde, jo katrs amatnieks rāda, ko viņš var. Un turklāt mūsu tirgu nevar nākt katrs un kaut ko tirgot. Viņam ir jāaiziet īpaša komisija. Šīs zināšanas tika pārmantotas ģimene, bet mēs saprotam iemeslu dēļ, viņas vairs ģimenēs netiek pārmantotas. Tie ir atsevišķi amatnieki, kuriem arī vairs nav pieprasījuma, un vienkārši tas beidzās. Tādēļ šādi tirgi ir ļoti svarīgi, lai viņi saglabājas šie amati. Vispirms mēs esam bijušais kombināts māksla. 90. gados kombināts māksla sadalījās, austoja palika, mēs ar vienu vēl turamies, audējas vēl ir. Nu, mēs aužam visu, no ko var ar linu, ar vilnu. Francija, Itālija, Spānija, Japānai ik pa laikam aužam. Kāpēc ir jāpiedalās šādos pasākumos? Mēs esam amatnieki, tāpat kā redziet visapkārt. Un kur tad, lai mēs savu produkciju realizējam, jo veikalos viņu praktiski neņem. Kā jums patīk pasākums? Esat šeit pirmo reizi? Nē, daudzas reizes jau. Ko interesantu redzējāt? Daudz ko, ļoti daudz ko, tā kā izstādēs esmu. Ar zīmējumu ir vēl joprojām damaska atkal savādāka. Šā konkrētā ir ar 1000 kārtām asmenī. Spalā ir iestrādāts āra autora tehnika. Tas ir, to tikai pats meistars zinās pateikt, bet pats spals ir no sarkana koka. Uguns piešķiršanai. Jā. Te nu ir tas, vai ne? Uzreiz var... Neapmaldieties ar mani mežā. Es acīm redzot, dzirkstelis nevar dabūt. Nē, es varu dabūt dzirkstelis, es tikai tas dzirkstelis nevar trāpīt. Jau rokās tas dzirkstelis, vai? Yes! Nepagāja ne 10 minūtes.